Nu, ko braucam skatīties, vai zīme Māru ir pārlikta kaut ko vakar ķirināja. Braucam un paskaties, kas pa brīnumu ir noticis. Iedomājies, pārlikuši lielo zīmi, kas bija uzlikta virs šīs te joslas. Nē, nu, kā var tādas lietas, piemēram, kļūdīties, tas tomēr pārsteidz, ne? Kā jums liekas? Tā tak ir pilnīgākā nolaidība, ka jāfilmē šādi video, lai uzliktu pareizi ceļa zīmes. Te šī gadījumā tomēr gan Rudīna, gan Ķirs varētu padomāt, kas viņiem veic tos darbus. Jo, ja ar šādiem materiāliem jālabo tie video, nu tās nav normāli vīri un sievas. Nu tāda mums ir tā attieksme pret ceļu infrastruktūru. Ceru, ka kaut kad sāks arī sodīt, es baigi eju uz to, ka varētu aiziet līdz tā, ka soda ceļu uzturētāji par šīm te noziedzīgajām rīcībām, jo nu, tajā krustojumā jau notika diezgan smaga avārija. Ja pareizi atceros ar Mercedesu pirms nedēļas, iespējams, es atradīšu kaut kur video un ielikšu arī to. Ļoti smaga avārija notika ar lielām bremzēšanas, kas kā notika, nezinu. Piemēram, varbūt viņš vai viņi gribēja braukt uz Mārupi, braucu taisni, skatās zīme nav un viss sajuka. Protams, ka tas ir tikai pieņēmums, bet īstenībā pārsteidz tas, ka ir tiešām autovadītāji, kas komentāros nu, tā kā apšauba. Nu, šīs te video liederību, nu, rekur, tev ir labāk. Nu, varbūt labi, tev liekas, ka tas ir sīkums, bet dēļ tā notiek, teiksim, avārijā iesaistās cita mašīna, kur tev, piemēram, iebrauc pretējā joslā vai aizskar tevi, un līdz ar to tu arī sasits mašīnu. Līdz ar to, protams, nu, bez diskusijām, ceļu satiksmes organizācija ir jābūt ne tikai pareizai, vārds pareizi šeit ir, nu, tāds, pats par sevi saprotams, bet viņai ir arī jābūt viegli saprotamai. Respektīvi, ka tu nevar traktēt, a, varbūt tur ir tā vai varbūt tur ir tā. Un tas ir tāds elementārs satiksmes organizēšanas pamatprincips. Nu, tas nav normāli, ka vairāki žurnālisti publicē video par to, cik stulbi ir salikti stabiņi vai gaismas vai luksofors nestrādā iedegās uz 4 sekundēm. Tās ir reāls avārijas. Tā kā atbalstam šādus video, tas palīdz, kā redzam vakar, tātad es redzēju, ka tur lika strādāja, tas ir novērsts, zīme ir uzlikta pareiza, un vienkārši dalamies, spiežam laikus, lai ir lielāka auditorija. Protams, kad es sūtu arī atbildīgajiem dienestiem šos video, esam tomēr apmeklētākais specializētais autoportāls Latvijā, un tad mēs mēģinām ietekmēt tos lēmumus ātrāk. Tā kā paldies visiem, kas laiko, un tiekamies mūsu tiešēdēs!